esošiem sieviešu, palīdzam izbēgt no cilvēku tirgotājiem, palīdzam atgriezties Latvijā. Я всё-таки хочу разобраться и хочу поговорить с ней камера об этой ситуации. Страхуй. Давай вас. Нет, давай не надо, пожалуйста. Ладно, давай. О, дай мне пофоткать. Исторические кадры? Что марсиане? Ты что говоришь, если ничего случится, то ты представляешь. Давай вас двоих вот ёбнем. Вот. Исторические факты. Нет. Если я умру, эту фотку не могу. Это всё! Šitā valstīs mums klaudošā policija nemaz nebūtu iespējākamu uzvedzūkļu maksātāju. Un pēdējo, ko es gribētu no viņas paprastīt, viņa tik redz. Un tagad, es domāju, ir laiks mums visiem vienoties. Nevēlas ieklausīties tautas viedoklī un tā vai nu negrib tiesisku un demokrātisku valsti, vai arī nesaprot, ko tas nosīt. Šis aicinājums šodien 18.30 Strasbūrā tika iesniegts valsts prezidentam. Šodien nē, pēc mēnešu. Valsti gāst. Valsti tieši. Re, kur cilvēks grib valsti gāst, nezinu. Nē, es nē, es tikai dokumentēju. Komplementēju. Jā, jā, jā. Šodien es pasakums, kāds, nu... Slikta organizācija. Labāk būtu bijis Krasnovā. Tur vairāk cilvēki var pienākt, no tās puses vispār neko nedzir. Labāk būt kaut kur pie Godmaņa mājām. Saeimu!
просто брутально. Atlaist Mafiju!
Tas ir pīdērs līdz. Kāds mani, kad tāpu no? Tas ir pīdērs līdz. Ulmats Kārlis 5 gadus ekonomiku uzcēla, vēl ārzemes zeltu noguldīja. 5 gadi tikai kuvarē cilvēks uzcēla ekonomiski attīstie, a tagad 17 gadus sagrāva, līdz nulē iedzina visu tautu nabadzībā un postā. Tā nevar vairāk tālāk turpināties, dzīvei vajag iet uz priekšu un atpakaļ. Tas ir totāls, nu. Un šajā valdībā ir jāatkāpjas ar labu. Ja nē, mēs tautā iesim katru mēnesi. Un vienalga piespiedīsim viņus atkāpties. Revolūciju! Viņi vairāk nevar tā strādāt. Jo viņi ir izsaimniekuši, izpārdevuši Latviju. Izpārdevuši, vairs nekā nav. Nav uz Latviju valsts, bet Republika, Latvijas Republika. Tu arī atzīst, Amerikas vēstniece pateica, ka tai ir Latvijas Republika, ka mums nav demokrātija, mums nekas te nav, mums ir postaža, ko izpostīta visa. Un vēl grib līdz galā nomērdēt visu tautu, kā teica, mēs vairāk uz Sibiriju nesūtīsim, tagad te pat uz vietas izmērdēsim. Un tu arī dara, bērnus. Un visu nežēlo, bezsirdīgi. Nabadzība, ka nav ko es. Daugavpilī mātei bija 4 bērni, mazāku rokā vajag taisie kotletes rajonā, lai ir ko citus bērnus pabarot. Kur tas ir redzēts, bet vai mums raksta par šito? Neraksta. Cilvēks, kas tu redzē un visu strādā tur un zin, kad jau cilvēkus sakaut bērnus un es. Kur mēs esam nonākuši? Kur? Tā valdība skaidu ir jāgārš, ja viņi ar labu neaiziet un gāzīsim viņus. Jā! Tas ir kas ir Gormanis. Gormanis! Viņš pirmo reizi bija ministris jau pašā sākumā pēc neatkarības. Ko viņš izdarīja? Izšaptie Krievu naudu visur vagūniem ar repša vidimi. Ko tā viņš panāca? Ko viņš uzcēla? Nekā! Tagad viņš ir atkal, viņš ir postītājs, nevis cēlājs. Un kā? Cūka? Kā gavari, uzreiz līdzi. Eris virtuļis. Tas atlens, tas ir zodārza prezidents. Aizgā zodārza, un tu viņi iecēla visi. Šeit ir paši par